Vispār mana draudzība ar zirgiem sākās jau ļoti sen, un patiesībā es jau bērnībā gribēju, lai man būtu zirgs, lai es varētu mācīties jāt, bet nebija tādas iespējas. Un tad pēc tam jau vēlāk man tāda iespēja radās, jo netālu no manām mājām ir Lauksaimniecības universitātes stallis, un tur tad arī man tāda ciešāka draudzība un sākās. Pēc tam, kad pienāca tas menopauzes brīdis un sākās viss tā simptomātika, jāsaka tā, tas bija ļoti smagi tajā momentā, un man vairs nebija spēka. Man nebija spēka, es nevarēju piecelties, es nevarēju atbraukt uz stāli, es nevarēju uzkāpt zirgam mugurā, es vispār nevarēju neko. Man likās, viss gals klāt, jā. Dzīve beigusies, viss ir slikti, un vienkārši jāatrod kaut kur sevī tas spēks, lai tu varētu atgriezties tajā dzīvē, lai tu tomēr varētu dzīvot pilnvērtīgi tālāk, jo tas pirmais brīdis ir diezgan šausmīgs, tev ir viss tā simptomātika, tev ir karstuma dienā, karstuma naktī, tu nevar izgulēties, tev vispār nav enerģijas, tev liekas, ka viss, ka tu vairs neko vienkārši nespēji, ja? Apkārtējie vienkārši nesaprot, kā tu jūties, ja? Tā ir patiesība, jo tiešām viņi nesaprot, un tā sajūta, ka tu tagad esi viens ar savām problēmām, ko iesākt.